Es zinu, ka Mārtiņam ir īpaši tās arī ar sievu, kā jūs iepazināties. Jūs iepazināties skolā, un tad jūs kaut kā pašķīrāties, un tad atkal sagājāt kopā un aprecēties. Tā bija? Un kaut kas tur līgumus slēdzāt mistiskus. Jā, mēs bijām klases biedri, sēdējām vienā solā, mēs bijām pāris arī, un tad tie ceļi šķīrās. Mēs bijām to piemirsuši patiesībā, bet mēs satikāmies gandrīz tieši pēc 10 gadiem, un tad mūsu draugi kāzās izvilka līgumu, kur mēs bijām parakstījuši, kurā tiešām melns uz balda bija uzrakstīts, ka ja 10 gadu laikā mēs neatrodam nevienu labāku, tad mēs aprecēsimies, un viss sanāsies pie šī scenārija, tā kā jābūt uzmanīgam to, ko to liec uz papīru un parakst. Jā. Es atceros, mammai teicu, tieši tā, ka es Ilzi Lienu sapakaļ no Vācijas, viņa Vācijā dzīvoja, ka es taisos precēties, un Ilzi bija klāt, un mamma teica, Dienlī, ja tu gribi precēties, tur diezgan svarīgi, ka ir divi. Tā bija. Un bija.